Tirgus dalībniekiem nepacietību gaida uzņēmuma pirmā ceturkšņa darbības rezultāts, kur tiks paziņots šonadēļ, kā arī nākamnedēļ, pirmdien un otrdien. Kopumā raksturojot pavasari, var pateikt, ka tomēr dominē negatīvas noskaņas, par ko liecina Rīgas indeksa sarakums par 9%, Viļņas par 10%, bet Tallinas par 12%. Arī apgrozījuma ziņa aktivitāte bija salīdzinoši neliela, kur apgrozījuma uzturēja liela apjoma tieši darījumi. Pašmāju biržas apgrozījums pagājušajā nedēļā izauga līdz 1,2 miljonu latu, kas ir vairāk kā 10 reizes lielāks nekā nedēļa iepriekš. Tik strauši apgrozījuma kāpums ir saistīts ar piekdienas darījumu ar Grindex akcijām. Piekdienas darījumu ar Grindex akcijām veidoja vairāk kā 95% no piekdienas kopējā apgrozījuma, kā arī 87% no nedēļas kopējā apgrozījuma Rīgas biržā. Ar ko saistīts šīs apgrozījuma kāpums? Vai ar šonadēļ sagaidāmajiem Grindex darbības rezultātiem 1. ceturksnī, vai ar 22. jūnija sagaidāmu akcionāru sanāksmi, vēl grūti pateikt. Bet interesanti, ka pagājušā nedēļas piekdienas apgrozījums bija maksimālais Grindekam kopš 2007. gada janvāra. Arī analizējot akciju ar tehniskās analīzes rīkiem, var pateikt, ka šobrīd akcijas stabilizācijas līmenis ir pie 6,15 latiem, kur pretestība ir pie 6,329 latiem. Savukārt, ja mēs sagaidīsim labākus nekā šobrīd tirgus dalībnieki plāno Grindeka 1.4. darbības rezultātus, tad koridors varētu pakustēties uz 6,35-6,50 latus. Ļoti interesanta izniecība bija vērojama arī Lietuvas biržā, kur investoru uzmanības centra negaidīt nonāca otra saraksta kotēta Lietuvas jūras laiviņinkiste akcija. Parasti ļoti neaktīva akcija. Šoreiz piesaistīja daudz investoru uzmanības pēc 1.4. Darbības rezultātiem. Kā rezultāta LJL1L notirgota akcija izeņa pārsniedza tradicionālo Lietuvas biržas līderi TO1L. Protams, salīdzinot apgrozījumus mēs nevaram, jo TOLT akcija ir vairāk kā 10 reizes dārgāka nekā LJL1L. Kā rezultāta pēc paziņotiem 1.4. Darbības rezultātiem akcijas cena izauga pa vairāk kā 12%.